vienkāršo. Pirmo reizi gan bija. Lido no malsos, jā? Davai. Thank you.
Būtu vismaz atbraucis pakaļ. Nu, kā lai es pa šitādu gavņušku tagad staigāju? Brauc pakaļ! Negribu atbraut pakaļ! Taksi! Op, tas tika nofilmēts. Man tas šodien šo vienkārši pāri pārbrauc. Nē. Noparkojies. Es mums varu būt droši, neviens jau neaizdod. Es jau uzsēdās. Nav jāgvērā. Oj, nē, aizmirst. Nebūs. Kunturs sastrāvdā tās muļķības. Tiek streptas. Paldies Guntim. Tu tehnisko palīdzību? Gunts mēģina atrunāt. Oi! Oi! Kā grīz, kā grīz! Labs, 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 labs! Ei, tu nost! Kas tur izkrita? Taču visa piekara piedzīta ar malnzem. Bet nostiepās striķi. Ne visu Subaru var.